learningphrases.com. More information in the video description. Sveiki. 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 Sveiki visiem. Sveiki visiem. Sveiki visiem. Labrīt. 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 Sen neesam redzējušies. Sen neesam redzējušies. Sen neesam redzējušies. Priecājos iepazīties. Priecājos iepazīties. Priecājos iepazīties. Tiksimies vēlāk. Tiksimies vēlāk. Tiksimies vēlāk. Uz drīzu redzēšanos. Uz drīzu redzēšanos. Uz drīzu redzēšanos. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Līdz rītam. Līdz rītam. Līdz rītam. Paldies. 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 Tu man patīc. Tu man patīc. Tu man patīc. Tu esi tik smieklīgs. Tu esi tik smieklīgs. Tu esi tik smieklīgs. Tu esi lielisks. Tu esi lielisks. Tu esi lielisks. Tu esi ļoti skaista. Tu esi ļoti skaista. Tu esi ļoti skaista. Tu
esi ļoti skaists. Tu esi ļoti skaists. Tu esi ļoti skaists. Vai tu mani mīli? Vai tu mani mīli? Vai tu mani mīli? Es tevi ļoti mīlu. Es tevi ļoti mīlu. Es tevi ļoti mīlu. Es tevi nemīlu. Es tevi nemīlu. Es tevi nemīlu. Man tevis ļoti pietrūkst. Man tevis ļoti pietrūkst. Man tevis ļoti pietrūkst. Ļauj man tevi apskaut. Ļauj man tevi apskaut. Ļauj man tevi apskaut. Kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Mani sauc. Mani sauc. Mani sauc. Kas tu esi? Kas tu esi? Kas tu esi? Es esmu students. Es esmu students. Es esmu students. Es strādāju slimnīcā. Es strādāju slimnīcā. Es strādāju slimnīcā. No kuras valsts tu esi? No kuras valsts tu esi? No kuras valsts tu esi? Esmu vācietis. Esmu vācietis. Esmu vācietis. Esmu spānis. Esmu spānis. Esmu spānis. Esmu
Meksikānis. Esmu Meksikānis. Esmu Meksikānis. Esmu Francūzis. Esmu Francūzis. Esmu Francūzis. Cik tev ir gadu? Cik tev ir gadu? Cik tev ir gadu? Man ir 25 gadi. Man ir 25 gadi. Man ir 25 gadi. Cik ir pulkstenis? Cik ir pulkstenis? Cik ir pulkstenis? Ir pulksten 4 pēcpusdienā. Ir pulksten 4 pēcpusdienā. Ir pulksten 4 pēcpusdienā. Šodien man nav laika. Šodien man nav laika. Šodien man nav laika. Rīt ir mana dzimšanas diena. Rīt ir mana dzimšanas diena. Rīt ir mana dzimšanas diena. Šogad es negribu svinēt savu dzimšanas dienu. Šogad es negribu svinēt savu dzimšanas dienu. Šogad es negribu svinēt savu dzimšanas dienu. Daudz laimes dzimšanas dienā. Daudz laimes dzimšanas dienā. Daudz laimes dzimšanas dienā. Jauku nedēļas nogali. Jauku nedēļas nogali. Jauku nedēļas nogali. Jauku ceļojumu. Jauku ceļojumu. Jauku ceļojumu. Šodien ir 9. septembris.
Šodien ir 9. septembris. Šodien ir 9. septembris. Kāda diena ir šodien? Kāda diena ir šodien? Kāda diena ir šodien? Šodien ir otrdiena. Šodien ir otrdiena. Šodien ir otrdiena. Šodien es esmu ļoti aizņemts. Šodien es esmu ļoti aizņemts. Šodien es esmu ļoti aizņemts. Ko tu šodien darīji? Ko tu šodien darīji? Ko tu šodien darīji? Rīt ir trešdiena. Rīt ir trešdiena. Rīt ir trešdiena. Ko tu darīsi rīt? Ko tu darīsi rīt? Ko tu darīsi rīt? Ko tu vēlies darīt rīt? Ko tu vēlies darīt rīt? Ko tu vēlies darīt rīt? Rīt es gribu satikties ar savu tēti. Rīt es gribu satikties ar savu tēti. Rīt es gribu satikties ar savu tēti. Ko tu vakar darīji? Ko tu vakar darīji? Ko tu vakar darīji? Vai tu, lūdzu, varētu runāt mazliet lēnāk? Vai tu, lūdzu, varētu runāt mazliet lēnāk? Vai tu, lūdzu, varētu runāt mazliet lēnāk? Vai tu, lūdzu, varētu atkārtot teikumu? Vai tu, lūdzu, varētu atkārtot teikumu? Vai tu, lūdzu, varētu atkārtot teikumu?
Vai vari, lūdzu, atkārtot? Vai vari, lūdzu, atkārtot? Vai vari, lūdzu, atkārtot? Vai vari, lūdzu, pierakstīt? Vai vari, lūdzu, pierakstīt? Vai vari, lūdzu, pierakstīt? Vai vari, lūdzu, nosaukt pa burtiem? Vai vari, lūdzu, nosaukt pa burtiem? Vai vari, lūdzu, nosaukt pa burtiem? Vai vari, lūdzu, paskaidrot, ko šis vārds nozīmē? Vai vari, lūdzu, paskaidrot, ko šis vārds nozīmē? Vai vari, lūdzu, paskaidrot, ko šis vārds nozīmē? Es nedzirdēju. Es nedzirdēju. Es nedzirdēju. Ko nozīmē? Ko nozīmē? Ko nozīmē? Es nesaprotu. Es nesaprotu. Es nesaprotu. Es nesaprotu šo izteicienu. Es nesaprotu šo izteicienu. Es nesaprotu šo izteicienu. Kā tev iet? Kā tev iet? Kā tev iet? Man iet labi. Man iet labi. Man iet labi. Esmu ļoti laimīgs. Esmu ļoti laimīgs. Esmu ļoti laimīgs. Esmu ļoti noguris. Esmu ļoti noguris. Esmu ļoti noguris. Esmu ļoti bēdīgs. Esmu ļoti bēdīgs. Esmu ļoti bēdīgs.
Esmu ļoti uztraucies. Esmu ļoti uztraucies. Esmu ļoti uztraucies. Esmu saaukstējies. Esmu saaukstējies. Esmu saaukstējies. Es nejūtos labi. Es nejūtos labi. Es nejūtos labi. Man ir daudz par ko uztraukties. Man ir daudz par ko uztraukties. Man ir daudz par ko uztraukties. Neuztraucies. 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 Esmu izslāpis. Esmu izslāpis. Esmu izslāpis. Ko tu gribētu iedzert? Ko tu gribētu iedzert? Ko tu gribētu iedzert? Es gribētu ūdeni. Es gribētu ūdeni. Es gribētu ūdeni. Vai tev patīk dzert vīnu? Vai tev patīk dzert vīnu? Vai tev patīk dzert vīnu? Vienu kafiju lūdzu. Vienu kafiju lūdzu. Vienu kafiju lūdzu. Es vēlētos vienu kafiju. Es vēlētos vienu kafiju. Es vēlētos vienu kafiju. Vai tev patīk dzert tēju? Vai tev patīk dzert tēju? Vai tev patīk dzert tēju? Vai tu vēlētos tēju vai ūdeni? Vai tu vēlētos tēju vai ūdeni? Vai tu vēlētos tēju vai ūdeni? Es neesmu izslāpis. Es neesmu izslāpis. Es neesmu izslāpis.
Ko tu vēlētos ēst šovakar? Ko tu vēlētos ēst šovakar? Ko tu vēlētos ēst šovakar? Vai esi pietiekami paēdis? Vai esi pietiekami paēdis? Vai esi pietiekami paēdis? Esmu paēdis. Un tu? Esmu paēdis. Un tu? Esmu paēdis. Un tu? Esmu izsalcis. Esmu izsalcis. Esmu izsalcis. Es gribu ēst. Es gribu ēst. Es gribu ēst. Ko tu gribētu ēst? Ko tu gribētu ēst? Ko tu gribētu ēst? Es gribētu salātus. Es gribētu salātus. Es gribētu salātus. Es jau paēdu. Es jau paēdu. Es jau paēdu. Es gribētu makaronus. Es gribētu makaronus. Es gribētu makaronus. Es gribētu zupu. Es gribētu zupu. Es gribētu zupu. Es neesmu izsalcis. Es neesmu izsalcis. Es neesmu izsalcis. Vai jums ir ēdienkarte? Vai jums ir ēdienkarte? Vai jums ir ēdienkarte? Viesmīli, lūdzu atnesiet ēdienkarti. Viesmīli, lūdzu atnesiet ēdienkarti.
Viesmīli, lūdzu atnesiet ēdienkarti. Viesmīli, rēķinu lūdzu. Viesmīli, rēķinu lūdzu. Viesmīli, rēķinu lūdzu. Ko jūs ieteiktu? Ko jūs ieteiktu? Ko jūs ieteiktu? Lūdzu vispirms piezvaniet, lai rezervētu galdiņu. Lūdzu vispirms piezvaniet, lai rezervētu galdiņu. Lūdzu vispirms piezvaniet, lai rezervētu galdiņu. Kāds šodien ir laiks? Kāds šodien ir laiks? Kāds šodien ir laiks? Vai šodien līs? Vai šodien līs? Vai šodien līs? Šodien ir ļoti karsts. Šodien ir ļoti karsts. Šodien ir ļoti karsts. Šodien spīd saule. Šodien spīd saule. Šodien spīd saule. Šodien ir ļoti labs laiks. Šodien ir ļoti labs laiks. Šodien ir ļoti labs laiks. Ko tu vēlētos nopirkt? Ko tu vēlētos nopirkt? Ko tu vēlētos nopirkt? Es vēlos nopirkt pilsētas karti. Es vēlos nopirkt pilsētas karti. Es vēlos nopirkt pilsētas karti. Es vēlos nopirkt kurpes. Es vēlos nopirkt kurpes. Es vēlos nopirkt kurpes. Lūdzu, parādiet man šo. Lūdzu, parādiet man šo. Lūdzu, parādiet man šo. Cik viss kopā maksā? Cik viss kopā maksā? Cik viss kopā maksā? Ak, tas ir ļoti dārgi. Ak,
Tas ir ļoti dārgi. Ak, tas ir ļoti dārgi. Pārāk dārgi. Pārāk dārgi. Pārāk dārgi. Man nav naudas. Man nav naudas. Man nav naudas. Es pazaudēju maku. Es pazaudēju maku. Es pazaudēju maku. Es vēlos dolārus samainīt uz eiro. Es vēlos dolārus samainīt uz eiro. Es vēlos dolārus samainīt uz eiro. Es vakar saaukstējos. Es vakar saaukstējos. Es vakar saaukstējos. Es nevarēju gulēt. Es nevarēju gulēt. Es nevarēju gulēt. Es saaukstējos un klepoju visu rītu. Es saaukstējos un klepoju visu rītu. Es saaukstējos un klepoju visu rītu. Man ir 39 grādu temperatūra. Man ir 39 grādu temperatūra. Man ir 39 grādu temperatūra. Esmu slims. Jūtos ļoti slikti. Esmu slims. Jūtos ļoti slikti. Esmu slims. Jūtos ļoti slikti. Man regulāri sāp galva. Man regulāri sāp galva. Man regulāri sāp galva. Man sāp vēders. Ko man darīt? Man sāp vēders. Ko man darīt? Man sāp vēders. Ko man darīt? Es ceru, ka drīz izveseļosies. Es ceru, ka drīz izveseļosies. Es ceru, ka drīz izveseļosies. Mana āda ir ļoti jutīga.
Mana āda ir ļoti jutīga. Mana āda ir ļoti jutīga. Vai tev ir alerģijas? Vai tev ir alerģijas? Vai tev ir alerģijas? Kas tas ir? Kas tas ir? Kas tas ir? Kas viņš ir? Kas viņš ir? Kas viņš ir? Kurš ir suņa īpašnieks? Kurš ir suņa īpašnieks? Kurš ir suņa īpašnieks? Ko tu darīji? Ko tu darīji? Ko tu darīji? Kur tu strādā? Kur tu strādā? Kur tu strādā? Tu strādā pārāk daudz. Tu strādā pārāk daudz. Tu strādā pārāk daudz. Kā tu zini? Kā tu zini? Kā tu zini? Kur tu biji vakar vakarā? Kur tu biji vakar vakarā? Kur tu biji vakar vakarā? Kas ir tavs mīļākais rakstnieks? Kas ir tavs mīļākais rakstnieks? Kas ir tavs mīļākais rakstnieks? Kas ir tavs mīļākais aktieris? Kas ir tavs mīļākais aktieris? Kas ir tavs mīļākais aktieris? Lūdzu, ienāc. Lūdzu, ienāc. Lūdzu, ienāc. Lūdzu, aizver durvis. Lūdzu, aizver durvis. Lūdzu, aizver durvis. Lūdzu, apsēdies. Lūdzu, apsēdies. Lūdzu, apsēdies. Nomierinies. Nomierinies.
Nomierinies. Lūdzu, paklusē. Lūdzu, paklusē. Lūdzu, paklusē. Nerunā. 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 Lūdzu, klausies. Lūdzu, klausies. Lūdzu, klausies. Lūdzu, netrokšņo. Lūdzu, netrokšņo. Lūdzu, netrokšņo. Beidz raudāt. Beidz raudāt. Beidz raudāt. Kāpēc tu smejies? Kāpēc tu smejies? Kāpēc tu smejies? Lūdzu, nedaudz uzgaidi. Es pēc mirkļa atgriezīšos. Lūdzu, nedaudz uzgaidi. Es pēc mirkļa atgriezīšos. Lūdzu, nedaudz uzgaidi. Es pēc mirkļa atgriezīšos. Desmit minūtes atpūtīsimies. Desmit minūtes atpūtīsimies. Desmit minūtes atpūtīsimies. Ejam uz kino. Ejam uz kino. Ejam uz kino. Smēķēt ir aizliegts. Smēķēt ir aizliegts. Smēķēt ir aizliegts. Iesim kopā. Iesim kopā. Iesim kopā. Lūdzu, ej mazliet lēnāk. Lūdzu, ej mazliet lēnāk. Lūdzu, ej mazliet lēnāk. Lūdzu, netērē laiku. Lūdzu, netērē laiku. Lūdzu, netērē laiku. Lūdzu, izslēdz mūziku. Lūdzu, izslēdz mūziku.
Lūdzu, izslēdz mūziku. Lūdzu, izslēdz mobīlo telefonu. Lūdzu, izslēdz mobīlo telefonu. Lūdzu, izslēdz mobīlo telefonu. Kad tu atdosi manu naudu? Kad tu atdosi manu naudu? Kad tu atdosi manu naudu? Man ir ideja. Man ir ideja. Man ir ideja. Šī ir ļoti laba ideja. Šī ir ļoti laba ideja. Šī ir ļoti laba ideja. Šis ir ļoti interesants temats. Šis ir ļoti interesants temats. Šis ir ļoti interesants temats. Kāds ir tavs viedoklis? Kāds ir tavs viedoklis? Kāds ir tavs viedoklis? Es gribu uzzināt tavu viedokli. Es gribu uzzināt tavu viedokli. Es gribu uzzināt tavu viedokli. Es nesaprotu, ko tu ar to domā. Es nesaprotu, ko tu ar to domā. Es nesaprotu, ko tu ar to domā. Vai tu piekrīti? Vai tu piekrīti? Vai tu piekrīti? Es nedomāju, ka esmu izdarījis kaut ko nepareizu. Es nedomāju, ka esmu izdarījis kaut ko nepareizu. Es nedomāju, ka esmu izdarījis kaut ko nepareizu. Tev ir taisnība. Tev ir taisnība. Tev ir taisnība. Tā patiešām ir. Tā patiešām ir. Tā patiešām ir. Es tev nosūtīju īsziņu. Es
tev nosūtīju īsziņu. Es tev nosūtīju īsziņu. Kāds ir tavs telefona numurs? Kāds ir tavs telefona numurs? Kāds ir tavs telefona numurs? Mans mobilais telefons ir saplīcis. Mans mobilais telefons ir saplīcis. Mans mobilais telefons ir saplīcis. Kas notika? Kas notika? Kas notika? Kur tu pazaudēji savu mobilo telefonu? Kur tu pazaudēji savu mobilo telefonu? Kur tu pazaudēji savu mobilo telefonu? Rīt es tev nosūtīšu e-pastu. Rīt es tev nosūtīšu e-pastu. Rīt es tev nosūtīšu e-pastu. Es aizmirsu paroli. Es aizmirsu paroli. Es aizmirsu paroli. Es aizmirsu tavu vārdu. Es aizmirsu tavu vārdu. Es aizmirsu tavu vārdu. Tu esi idiots. Tu esi idiots. Tu esi idiots. Kā tu uzdrošinies ar mani tā runāt? Kā tu uzdrošinies ar mani tā runāt? Kā tu uzdrošinies ar mani tā runāt? Vai tev vajag palīdzēt? Vai tev vajag palīdzēt? Vai tev vajag palīdzēt? Vai vari palīdzēt? Vai vari palīdzēt? Vai vari palīdzēt? Vai vari lūdzu izsaukt ātro palīdzību? Vai vari lūdzu izsaukt ātro palīdzību? Vai vari lūdzu izsaukt ātro palīdzību? Atvaino, es nevaru tev palīdzēt. Atvaino, es nevaru tev palīdzēt. Atvaino,
Es nevaru tev palīdzēt. Kur ir slimnīca? Kur ir slimnīca? Kur ir slimnīca? Kur tu dodies? Kur tu dodies? Kur tu dodies? Man tagad jāatgriežas mājās. Man tagad jāatgriežas mājās. Man tagad jāatgriežas mājās. Kā var nokļūt līdz pastam? Kā var nokļūt līdz pastam? Kā var nokļūt līdz pastam? Kur ir tuvākā aptieka? Kur ir tuvākā aptieka? Kur ir tuvākā aptieka? Vai šajā vietā kāds sēž? Vai šajā vietā kāds sēž? Vai šajā vietā kāds sēž? Man ir jautājums. Man ir jautājums. Man ir jautājums. Vai varu tev uzdot jautājumu? Vai varu tev uzdot jautājumu? Vai varu tev uzdot jautājumu? Es nezinu. Es nezinu. Es nezinu. Neņem vērā. Neņem vērā. Neņem vērā. Lūdzu, atkārto. Lūdzu, atkārto. Lūdzu, atkārto. Es ļoti atvainojos par traucējumu. Lūdzu, turpini. Es ļoti atvainojos par traucējumu. Lūdzu, turpini. Es ļoti atvainojos par traucējumu. Lūdzu, turpini. Ko tu tikko teici? Ko tu tikko teici? Ko tu tikko teici? Vai tu esi precējies? Vai tu esi precējies? Vai tu esi precējies? Vai tev ir draudzene?
Vai tev ir draudzene? Vai tev ir draudzene? Vai tev ir draugs? Vai tev ir draugs? Vai tev ir draugs? Man ir sapnis. Man ir sapnis. Man ir sapnis. Es sapņoju pasauli padarīt labāku. Es sapņoju pasauli padarīt labāku. Es sapņoju pasauli padarīt labāku. Uzzīmē man jēriņu. Uzzīmē man jēriņu. Uzzīmē man jēriņu. Kur tu esi? Kur tu esi? Kur tu esi? Man ir jāiet. Man ir jāiet. Man ir jāiet. Neņem vērā, ko saka citi. Neņem vērā, ko saka citi. Neņem vērā, ko saka citi. Vienalga, ko tu saki, mani tas neinteresē. Vienalga, ko tu saki, mani tas neinteresē. Vienalga, ko tu saki, mani tas neinteresē. Patiešām, es neko nevaru palīdzēt. Patiešām, es neko nevaru palīdzēt. Patiešām, es neko nevaru palīdzēt. Tavs teikums nav pareizs. Tavs teikums nav pareizs. Tavs teikums nav pareizs. Man ļoti žēl. Man ļoti žēl. Man ļoti žēl.